raidījums Dzimis Eiropā dodas uz Eiropas Savienības mazāko valsti, uz Maltu. Malta daudziem saistās ar Eirovīziju, citiem ar sauli un dienvidiem. Interesanti, ka šī laikam ir vienīgā Eiropas Savienības valsts, kur pirms 10 gadiem par pievienošanos Savienībai nobalsoja 54%, taču šodien atbalsts ir krietni pieaudzis. 75% maltiešu ir eiro optimisti. Viens no iemesliem ir tas, ka Maltai izdevās izbēgt no ekonomiskās krīzes. Viņi viena no pirmajām jaunajām dalību valstīm 2008. gadā ievies eiro. Līdz ar to cilvēkiem ir lielāka uzticība Eiropas Savienībai. Daudzi cer, ka pateicoties dalībai, kaut daļēji izdosies atrisināt bēgļu problēmu, jo tieši Malta ir Āfrikas ceļotāju pirmais pieturas punkts, dodoties uz Eiropu. Maltā uzskata, ka bēgļi būtu solidāri jāsadala starp Eiropas valstīm. Šāds viedoklis gan nav īpaši populārs pārējās Eiropas valstīs. Tie, kas nav apmierināti ar Eiropas Savienību, noteikti ir Maltas zvejnieki. Viņi ir ļoti dusmīgi. They're playing with Maltese people fishermen lives. That's what they're doing. Arī zemnieki pievienojoties Eiropas Savienībai Maltā nebija ieguvēju, jo tādējādi tika atvērts tirgus un viņiem bija grūtāk pārdot izaudzēto produkciju. Tā reku tikko svaigs tomātiņš arī tepat nogaršosim. So it is ready, yeah? Just it's need another 3 days, but it's good. But it's good, must be good. Yeah, let's taste it. You don't die, no. No. Are you sure? Yes. Very natural. Cameraman. Daži prata pārorientēties un apvienoja lauksaimniecību ar turismu. Turisms Maltā, protams, ir ekonomikas artērija. 1 200 000 ik gadu ierodas Vidusjūras salā, kur starp citu dzīvo 3 reizes mazāk cilvēku – 400 000. Reportāžā no Maltas mēs satiksim bijušo eirokomisāru, kura hobijs ir kolekcionēt šaha laukumus un figūras, viesosimies skolā, kur māca angļu valodu un kur ir īsta bābele. Tāpat satiksim meiteni Elēnu, kas ir pirmais bērns, kurš piedzimis Maltai iestājoties Eiropā. Tātad par saules paneļiem, par Smart City un arī Medinu. Tas viss Dzimis Eiropā no Maltas.